zemeslode zem saules, mūsu 7 miljardi. No tiem mūsu latviešu 1,5 miljona tikai. Tas ir kā 1,5 piliens jūrā. Un kāda gan varētu būt 1,5 piliena dziesma par sauli? Un tomēr uz zemeslode zem saules ir tāda zeme, Latvija. Uz zemeslode zem saules ir tāda tauta, latvieši. Un uz zemeslode zem saules ir tautai dziesma par sauli. Tec saulīte rītā agri, noej vēlu vakarā, norītiņa sildīdama, vakarā žēlodama. Tie zirgi, kam tie rati pie saulītes man durvīm. Kam tie zirgi, kam tie rati pie saulītes man durvīm. Dieva zirgi, dieva rati, gaid saulīti iesēdam. Dieva zirgi, dieva rati, gaid saulīti iesēdam. Saulē brauc apā jūrī. Spīdēdama vizēdam, saule brauca pa jūriņu, spīdēdama vizēdam. Zelta kronis galviņā, ivas kā cimdi rociņā. Zelta kronis galviņā, ivas kā cimdi rociņā. Sveiciens visiem ugunsnakts un rojas draugiem un saules draugiem. Tikko dziesma Ģērbies saule sudrabota Marikas Timermans izpildījumā bija kā veltījums saulītei, kura šovasar mūs nevisai lutināja. Kā veltījums ugunsnaktī vakaram, kad visapkārt Baltijas jūrai gan mūsu kaimiņu ciemos, gan pretējā krastā citās valstīs tiek iedakt ugunskuri, Senču godam, Baltijas jūrai. Šai dziesmai šovakar ir vēl cita nozīme. Ar šo dziesmu tiek atvērta tautas saimes grāmata, unikāls projekts Latvijas simtgadēji, kuru raksta tauta kopā ar roku un kura būs gatava Latvijas simtajai dzimšanas dienai par godu. Šodien šo grāmatu atvērsim šeit Trojā, un aicinu projekta vadītāju Aivaru Meiju, došu viņam vārdu. Paldies! Labdien, Kurzeme! Labdien, Roja! Šeit ir tā grāmata, par ko nu pat jums stāstīju. Un šī te bija tā dziesma, ar ko mēs iedziedājām visas iepriekšējās grāmatas. Dotajā momentā iedziedājām mēs jau 14 grāmatas. Tādu grāmatu mums ir 25. Pa visu valsti, visos reģionos, Kurzemē 5, Rīgā 5, Zemgalē, Latgalē 5, visur ir pa 5 grāmatām. Un šeit ir šis te svarīgais mirklis, kad katrs no jums var ierakstīt savu novēlējumu Latvijas simtgadēji. Katrs var ierakstīt savus labākos sapņus, savus lielākos pārdzīvojumus. Šajā te grāmatā, un šī te grāmata atradīsies pie jums līdz nākošā mēneša beigām. Labu veiksmi jums visiem un padomājiet, ko ierakstīt, jo šī grāmata saglabāsies nākošos 100 gadus Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Nākošā gada septembrī visas 25 grāmatas tiks
nogādātas valsts prezidentam, un valsts prezidents viņus nogādās Nacionālajā bibliotekā. Un tātad padomājiet, jūsu mazbērni vai mazmazbērni varēs izlasīt visu to, ko jūs būsiet ierakstījuši. Šīs te cerības, šī te grāmata pirmo reizi tiek rakstīta ar roku. Mūsu valsts vēsturē pirmā grāmata, kas tiek rakstīta ar roku, un kur tauta novēl savus novēlījumus Latvijas simtgadēju. Paldies jums! Nu, šo grāmatu saņemt Rojai atvēlētajā laikā aicinu Gundegu Balodi, Rojas muzeja krājuma glabātāju. Gundeg arī informēs, kā pie ierakstīšanas tikt. Pie ierakstīšanas noteikti jūs varēsiet tikt tā, ka nāksiet uz muzeju. Un katrā ziņā tuvākajā laikā mēs sastādīsim arī kādu nelielu grafiku un braukāsim gan uz Valgalciem, gan Kalteni, gan Rudi, gan Ģipku, gan Žoceņu. Atradīsim vietiņus, kur satikties, lai katrs, tā kā Daci teica, 1,5 miljonus, mūsu novada 4000, lai varētu kādu savu vārdiņu šeit ierakstīt. Bet nu, viens no vakara gaidītākajiem mirkļiem, mūsu viesi šī vakara sagaidām ar aplausiem Normundu Pauniņu un Ivaru Maksnieku, grupa Otra puse. Grupa Otra puse, Ivars, Normunds, un mēs sāksim ar dziesmu par mūsu galvaspilsētu, kas ir nemazāk skaista, lai skan Rīga. Grupai Otra puse šogad tieši augustā paliek tieši 25 gadi. Mums ir ļoti lieli svētki. Un šīnī sakarā mums dažas dienas apakaļ trešdien iznāca mūsu labāko dziesmu izlase, kas ir tā kā tādas grāmatas veidā, kurā iekšā ir divi diski, kas sastāv no 32 mūsu tiešām labākajām dziesmām, kas ir tapuši šo gadu laikā. Un tur ir iekšā arī visām šīm dziesmām notis un arī vārdi. Jā, un kas vēl? Tāpēc, lai skan viens gabals no šī albuma ar nosaukumu Uguns ledus. Skaldā, no atīt vietā.
Kur mana valsts jeb ādinā un nevar būt, kāds ir tavs vārds. Kur mana pārāk tālu aizsakņotā tu, kur mana pārāk tālu aizsakņotā tu, kur tava valsts, ka pārunā un nevar būt, kāds ir tavs vārds. Kur mana pārāk tālu aizsakņotā tu, pārstā tās jāmotā, es tevi Yeah.
Jānospēlē, kas ir saistīta ar zvaigznēm, ar galvenais ar lietu, lai nebūtu, vai ne? Tikko mēs tie lietu, kad izvēl piesaucām, bet nu šogad taču nebūs, bet mums šādi tad viņš ir vajadzīgs. Un mums atradām, lai noskanīja tāda skaista dziesma, Ivara dziesma ar Roberta Govziņa vārdiem. Dziesma saucās Atbalsts. Tūdzu pieskarjās, man
mantā. Zvaigznes savu izdod.